Līdz pat šim brīdim slimību profilakses un kontroles centra COVID-19 skarto teritoriju kartē Madonas novads nebija iezīmēts. Šobrīd situācija ir mainījusies, saslimšana konstatēta Madonas slimnīcas mediķim. Ārsts ir mūsu dežurārsts, un tādu datu, ka viņš slims uz nācis darbu nav. Tā ir konstatēta saslimšana ir pēc dežūras, divas dienas pēc dežūras, 30. jūnijā. Esam iesnieguši visus sarakstus gan ar darbiniekiem slimnīcas, gan ar pacientiem, ar viņiem strādā slimību profilakses kontrols centra epidemiologi. Ir veikti izdrošības pasākumi, 40 cilvēkiem veiktas analīzes, visiem, kas ir bijuši saskarē un kontaktos. Visas analīzes ir negatīvas, taču tomēr dažiem darbiniekiem slimnīcā ir karantīna, kas nozīmē, ka divu nedēļu periodā bērnu nodaļa un dzirdību nodaļa būs slēgtas, tāpēc, ka nav pieejams personāls. Pārējais viss strādā, nodaļas viss strādā, ambulatorā uzņemšana viss ir pieejams, par to nav pamata bažām. Protams, ka dārkā situācija ir beigusies, bet drošības pasākumi ir jāievēro, un šis gadījums noteikti mums liek par to izdomāties vēl vairāk. Līdz šim brīdim mēs izdomājam noturēties uz nulles, nu, lai šis gadījums mums kalpo kā atgādinājums, ka jābūt piesardzīgiem un nevaram atslābt, jo nekas vēl nav īsti beidzies. Nepieciešamību joprojām stingri ievērot visus piesardzības pasākumus uzsver arī mediķi. Infekcija pie mums ir samērā labi kontrolēta, bet ir jāsaprot arī tas, ka daudz kur apkārt viņa kopumā pasaulē viņa strauji progresē, ļoti strauji progresē. Tas varbūt nav, teiksim, šobrīd mūsu kontinentā, bet tas tikpat labi var ļoti ātri pārsviesties uz jebkuru vietu. Jāpiebilst, ka pēc 7 dienām vai vadoties pēc nepieciešamības, saslimšanas gadījumā Madonā iesaistītajiem tiks veikti atkārtoti testi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.